Saprašanās memorands starp SIA valsts aizsardzības korporācija un Vācijas uzņēmumu Dynamite Nobel Defense paredz, ka prettanku mīnas Latvijā sāks ražot 2028. gadā. Tās saņems Nacionālie bruņotie spēki. Ja mums tādu nav, mēs esam pilnībā atkarīgi no ārējām piegādēm. Apstākļi var būt dažādi, un tas nozīmē, ka mums iespējams ir līgumi, ir apsolītas piegādes, bet mēs dažādu apstākļu dēļ nevarēsim šo produkciju saņemt tad, kad mums tā ir nepieciešama. Ja šādas rūpnīcas atrodas mums Latvijā, tad tas ir tepat blakus mūsu NBS-am vajag, tad mēs droši zinām, ka mēs arī varam piegādāt, neskatoties ne uz ko. Būvdarbus plānos sākt nākamgad. Vēl jāatrod vieta, kur celt, jāizstrādā sadarbības nosacījumi, jānodibina kopuzņēmums, jāvienojas par investīciju apjomu. Ir loģiski, ka ražošana atrodas tuvu potenciālajām frontes līnijām. Mēs stiprinām aizsardzības spējas un munīcijas ražošanu Rietumeiropā, Vācijā, Francijā un visās pārējās valstīs. Bet tajā pašā laikā ir loģiski, ka šeit reģionā ir sava ražošana, neatkarīga no mūsu ražošanas līnijām. Manuprāt, prettanku spējas ir vienas no svarīgākajām. Pērn oktobrī ar Vācijas uzņēmumu Dynamite Nobel Defense jau tika noslēgts 50 miljonu vērts darījums par distances mīnēšanas platformu Skorpions 2 piegādi bruņotajiem spēkiem. Vienošanās noteikumi paredz, ka aptuveni 10 miljonu eiro no šī līguma varētu būt investīcijas prettanku mīnu ražotnē. Primārais mērķis ir šeit ražot uz vietas, mūsu industrijas attīstība, mūsu bruņoto spēku apgāde, kas nozīmē, ka šeit uz vietas mūsu paša industrija nodrošina piegāžu drošību, kas mums ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tas ir ļoti skaidrs solis, ko mēs šodien arī speram, tā ka viss notiek ātri. Partnerība ar Dynamite Nobel Defense garantē modernu tehnoloģiju ienākšanu. Iesaistot vietējos uzņēmumus, tiks sekmēta Latvijas aizsardzības nozares izaugsme un eksporta iespējas. Judīta Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.